Raidījumu atbalsta Veselības centrs 4, Medicīnas sabiedrība ARS un Latvijas aptieka. Ilgstošs stress, neapmierinātība ar dzīvi, nepatika pret savu darbu un daudz citi faktori, kas mūs nomāc ikdienā var izraisīt vienu no mīklainākajām un šobrīd populārākajām kaitēm – veģetatīvo distoniju. Kas tā ir un kā ar to cīnīties, atklāsim raidījuma gaitā. Es zinu, ka man būtu jāiet pie ārsta, jo katru dienu izjūtu galvas reibuņas, ir liels nespēks, ik pa laikam arī uznāk panikas lēkmes. Esmu dzirdējusi par tādu kā veģetatīvo distoniju, tāpēc nevaru saprast, vai tas varētu būt šis gadījums un ar ko man būtu jārēķinās un kas būtu jādara. Mūsu šīsdienas studijas eksperti – daktere Aīde Smiļģe, Medicīnas sabiedrības ARS, neiroloģe, elektroencefalogrāfijas speciāliste, Latvijas neirologu biedrības biedre un Latvijas sāpju izpētes biedrības biedre. Daktere Inga Zārde, Medicīnas sabiedrības SARS, psihiatre, Rīgas Stradiņu universitātes doktorante psihiatrijas specialitātē, vairāku medicīnisku publikāciju autore un līdzautore, Latvijas psihiatru asociācijas biedre. Daktere Ruta Plotniece, Veselības centra 4, Juglas klīnikas galvassāpju kabineta vadītāja, specializējusies neiroloģijā, neirosonoloģijā, dibinājusi Baltijas galvassāpju pacientu biedrību un ir tās valdes locekle. Daktere Karīna Vernere, certificēts ģimenes ārsts, arodārsts, Veselības centrā 4, konsultē pacientus par internās medicīnas problēmām. Jana Navniece, Latvijas aptieka farmaceite, studē Latvijas Universitātes medicīnas fakultātes doktorantūrā, Latvijas Nīderlandes farmaceita apmaiņas programmas dalībniece. Vai stress ir drauds mūsu veselībai? Stress veido divu faktoru. Viens, kā es šo dzīvi saprotu un kā es ļaujos šim spiedienam. Jo katrā ziņā stress situācijās tā ir apkārtējā vide, kā es viņu uztveru. Un kā es viņu uzreģēju. Predispozīcijas to, kā cilvēks stresu panes, ir iedzīnta. Te ir jārunā arī par ģenētiku, un līdz ar to katram tās izpausmes var būt, teiksim, tās savādākas. Vienam sāp galva, citam varbūt sāp mugura, citam parādās garastāvokļa problēmas, citam vēl kaut kas. Pie stresa, principā, mēs saspringstam. Saspringst mums plēcu joslas muskuļi, saspringst mūsu perikraniālie, jeb ap galvaskaus lokalizētie muskuļi, un tas rada dažādas šīs te slimības izpausmes. Biežāk tās slimības, ar ko saskarās neirologs, ir galvas sāpes, sāpes sprandā un garstāvkļas svārstības. Stress izturē mācās ģimenei. Tad kā māte izturēsies pret bērnu, cik būtu stabila ģimene, arī trūcīgi ekonomisti apstākļi var nozīmēt, ka šis cilvēks nebūs izturīgs, un tad aiziet tā reakcija, tā tad somatizācija, kas izpaužās vai nu kā tīri psihiski, vai arī tīri iekšēji orgānu darbības traucējumi. Tāpēc starptautiskā klasifikācijā ir izveidot šīs te īpašo sajūtu apraksts, kuru gadījumos pacientam noteikti ir šie te somatiskie traucējumi tikai. Tie nogurums, galvas sāpes, reiboļi, vājuma sajūta, dažādas muskuļu sāpes, kur tiek veikts diezgan daudz izmeklējumu. Un kopsumā pie ģimenes ārsta kādos 50% gadījumos neatrodam smags somatisks skaits un ilgnācis pārliecināt pacientu, ka viņš ir vesels. Izņemot, nav vesela, dvēseli varbūt psihiskā izturība pret šo stresu. To sauc par to veģetatīvo distoniju? Jā, kuras gadījumos pacients jūtas slikti. Un visbiežāk ir tā, ka stresa situācijā jau pacients saņemās, kā saka, un tās izpausmes nav. Slimība parādās kaut kādu laiku pēc stresa situācijas. Un īpaši es gribētu piezīmēt, ka ļoti bīstams ir ilgstošs, kaut arī varbūt netik liels, bet ilgstošs stress ilgā laika periodā. Tad šie pacienti visbiežāk, jā, viņi finālā nonāk vai nu pie neirologa, vai nu pie psihiatra. Tā ir. Jā, tas tikai pierauda kārtējo reizi, ja ka viens simptoms varbūt arī nekas nopietni, bet arī varbūt viskaut kas. Kā jūs, kā
ģimenes ārsts kā terapeits, ko jūs iesakat darīt? Kāda ir tas cikls, kā jūs virzat šo cilvēku? Patiesībā visi tie galvas reiboņi, galvas sāpes, ja, kuri tiešām lielākoties ir vegetatīvas distonijas izpausme, ja, ir tikai viena sadaļa, ja, tajā vegetatīvo simptomu kompleksā, ja, kas cilvēkam var būt. Ja. Ļoti bieži arī sāpes sirds rajonā, ja, kur cilvēki arī apraksta šīs tas sajūtas, ja, ka viņi bez maz vai tā kā mirs nost. Ja. Izmeklēt šos te pacients, mēs nekādas rupjas patoloģijas neatrodam, un tieši tā patās arī ar koņģizarnu traktu saslimšanām. Ja. Tā kā tā ir slimība ar ļoti, ļoti daudzām sejām, ja, sākot ar neiroloģiskām, beidzot ar kardioloģiskām, gastroenterologiskām un tā tālāk. Ja. Bet, lai cilvēki, ja vismaz ja kaut ko no šīs te raidījuma saprastu, ja, es vienkārši gribu viņus modināt, ja, ticēt tam, ko saka dakters, ja, un ja jau izmeklēšana nekādas problēmas neuzrāda, ja, ka cilvēks tiešām fiziski ir vesels, ja, tad tiem radītājiem ir jātic. Ja. Un kādus tad izmeklējumus parasti veic? Tā kā tā vegetatīvā distonija, tā ir izslēgšanas diagnoze. Pie tās mēs nonākam tikai tad, ja mēs to cilvēku esam pārbaudījuši un tiešām nekādi, ja dzīvībai bīstamas situācijas viņam neesam konstatējuši, jo viņš ir fiziski vesels. Ja. Tad mēs tādam diagnozi, ja, ka tā ir vegetatīvā distonija. Kādi izmeklējumi ir vajadzīgi? Ļoti daudzi, sākot no parastām laboratoriskām analīzēm, beidzot ar funkcionālo diagnostiku. Ja. Tie var būt sirds funkcionālie slodzes testi, ehokardiografijas, veloergometrijas, tā ir asinsvadu diagnostika, ko ļoti bieži ar vienu pielieto neiroloģijai, tīpaši cilvēkiem, kuri nāk ar vegetatīvām neiroloģiskām izpausmēm. Ja, tas ir datortomogrāfijas, magnetiskās rezonances, ja, bet tas nenozīmē, ka cilvēkam tagad jāiet un uzreiz vispēc kārts ir jādara. Protams, ja tā kā šeit ir vajadzīgs tas diriģents, ja, un diriģents šajā situācijā ir ārsts. Tad palūkosimies, kādas diagnostikas metodes parasti rekomendē kā primārās jautājumos, kas ir skarti ar stresu, neiroloģiju vai aizdomām par veģetīvo distoniju. Tā kā veģetatīvās distonijas gadījumā ir virkne dažādu simptomu, pacientiem tiek rekomendēti sekojoši izmeklējumi. Magnētiskā rezonance, reizēm ar angiogrāfiju, galvas smadzeņu datortomogrāfija, savukārt gadījumos, kad pacients sūdzas par pēkšņām lēkveidnīgām sūdzībām, kā pēkšņas galvas sāpes reiboņi, pacientiem tiek rekomendēts elektroencefalogrāfijas izmeklējums. Pamata tests EEG ir tomēr epilepsija. Un arī epilepsijai pielīdzināti sindromi, bet arī jebkura cita veida lēkveidīga stāvokļa. Vai tie ir galvas reiboņi, vai tās ir galvas sāpes, vai tās ir kaut kādas uzbudinājuma lēkmes, vai tie ir miega traucējumi. Bez tam arī tās varētu būt stāvokļi pēc galvas traumām, pēc insultiem vai dažāda cita veida nervu sistēmas saslimšanām, jo elektroencefalogramma palīdz precizēt, diagnosticēt nervu saslimšanas. Pie galvas ar želejas palīdzību tiek piestiprināti sensorie elektrodi. Savukārt elektrodi ir savienoti ar datoru, un kad sākās pieraksts, šie biopotenciāli reģistrējas tādu viļņotu līkņu veidā. Tas palīdz kontrolēt slimības gaitu un terapijas efektivitāti. Gadījumos, kad cilvēkam ir paaugstināts holesterīna līmenis, tiek rekomendēts Doppler ultrasonoskopija kakla un galvas smadzeņu asinsvadiem. Kādam nolūkam būtībā ir šis aparāts? Protams, pirmām kārtām tas ir asinsvadu stenozes, respektīvi pārsvarā aterosklerotiskie procesi. Tas nozīmē, ka cilvēkam ar gadiem uz asinsvadu sieniņām izgulsnējās holesterīns, izgulsnējās kaļķis, un rodās tā saucamās aterosklerotiskās pangas. Un šīs te pangas nobloķē asinsvadus un traucē asinsritei. Kā jau jebkura hroniska slimība, teiksim, rudens, pavasaris, ir tas laiks, kad jebkura hroniska slimība pāsinās. Un, protams, ka cilvēkiem ar asinsvadu problēmām ir galvas sāpes, ir spiedienu svārstības un ir dažādas sūdzības. Izmeklējuma laikā galvas asinsvados var redzēt arī asinsvadu anatomiskās izmaiņas, kā piemēram asinsvadu izspīlējums. Tāpat ar Doppler ultrasonoskopijas palīdzību var veikt vertebrālo artēriju izmeklējumus. Pacientiem ļoti bieži ir sūdzības par reiboņiem, par dažādiem tur trokšņiem ausīs, sīkšanām un tā tālāk, un tādā gadījumā šī te vertebrālā arterija var būt iesaistīta tajā procesā. Un tad ir tādas netiešas norādes, kas mums šajā aparātā
parāda, ka iespējams, teiksim, tur, piemēram, starp 5. 6. skriemeli vai starp 2. 3. ir kaut kādas, teiksim, izmaiņas, kas varētu dot reaktīvu to asinsvadu, nu, reakciju sekundāru. Visiem pacientiem, kuriem ir augstāks holesterīns, kuriem ir kaut kādas sirds asinsvadu slimības, stenokardijas un tā tālāk, viņiem ir jāskatās arī kakla asinsvadu. Jo, nu, asinsrites sistēma, viņa jau nav izolēta. Un ja kaut kur ir problēmas, teiksim, sirds asinsvados koronārajos, tad visdrīzāk, ka problēmas būs arī kakla asinsvados. Un tāpatās, kā sirdī cilvēkam notiek infarkts, tā galvā var notikt insults. Un līdz ar to, protams, ka tas izmeklējums ir jāveic arī neskatoties uz to, ja sūdzība, piemēram, nav.